Ogres novada pašvaldības aģentūras Ogres namsaimnieks paspārnē esošajā dzīvnieku patversmē sagaidīts vēl viens priecīgs jaunums. Bez pastāvīgas pajumtes palikušie suņi savu laimīgo brīdi, kad kāds viņus paņems uz jaunajām mājām, turpmāk varēs sagaidīt atjaunotā un kārtīgā āra voljērā. Patversmai tik nepieciešamā būve tapusi par iedzīvotāju saziedotiem līdzekļiem. Gribu pateikties iedzīvotājiem, kas ir ziedojuši šo te naudu gan mūsu tajās ziedojuma kastītēs, kas ir, gan arī kontā ieskaitot naudu. Uz doto brīdi atsaucība vēl joprojām ir ļoti liela, un tas ļoti priecē, jo no februāra mēneša līdz māja pēdējai dienai ir saziedoti kopā 1608 eiro un 32 centi. Es domāju, ka tas ir ļoti pietiekami liels cipars. Ziedojumu vākšanas akcija rit jau kopš pērnā gada jūlija. Līdz šim saziedoti vairāk nekā 5000 eiro. Akcijas pirmās kārtas ietvaros patversmē tika uzbūvēts lielais āra voljērs ar 3 atsevišķiem nodalījumiem. Savukārt otrajā kārtā tapusi no pat atklātā būve. Lai īpaši izceltu iedzīvotāju iesaistīšanos projektā un pateiktu paldies, arī pie šī voljēra sienas piestiprināta speciāla plāksne. Kā jūs domājat, kas tieši pamudina iedzīvotāju ziedot? Es domāju, ka tas ir cilvēcīgums. Tas ir cilvēcīgums uz visu kopā skatoties. Līdz ar to mēs paši gribam būt sakārtotā vidē un paskatoties uz šiem dzīvnieciņiem, kas ir kaut kādā veidā ķīlnieki bijuši situācijā, kur kāds varbūt ir paņēmis atstājis vai vēl kaut kādu cilvēku tādā, es teiktu, kas neiedomājās par to, kur tālāk šis dzīvnieks paliks tad, kad viņš ir izaudzis, paņem maziņu, paspēlējās un tad kā nevajadzīgu mantu varbūt kaut kur atstāja, noliek un tad ir cilvēki, kas pa viņiem rūpējās un tad un ir daudz cilvēku, kam tomēr rūp šie te dzīvnieki un tāpēc viņi arī, es domāju, ka ziedoš. Lai labiekārtotu patversmi ar pašvaldības budžeta piešķirtajiem līdzekļiem nepietiek, tāpēc ziedojuma vākšanas akcija turpināsies, jo patversmes teritorijā ir vēl gana daudz darba. Jaunu patversmi par šiem līdzekļiem, ko dod domi uzcelt, mēs nevaram, taču nodrošināt darbiniekiem atalgojumus, nodrošināt šiem dzīvniekiem ēdienu, visas nepieciešamās medicīnas, kā arī ir līdzekļi atvēlēti kaķu sterilizācijām un tādām visādām lietām. Līdz ar to šī te naudas izteiksme, ko mēs saņemam ziedojumos, mēs tos varam tieši ielikt šeit iekšā voljēru izbūvē tām lietām, kurām mums varētu teikt arī drusku pietrūks naudas izteiksme. Ja iedzīvotāju atbalsts būs tikpat liels kā līdz šim, tad akcijas trešajā kārtā patversmes ēkas priekšā paredzēts atjaunot arī trešo voljēru. Sižetu veidoju Oļegs Visockis, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.